Slavēts Jēzus Kristus. Klāt Marta 2. Katoļu baznīcas vēstneša numurs, un šajā numurā mēs varam lasīt izglītība. Kristīgā skola, izglītība ar papildus dimensiju. Ģimene. Laulība kā izdzīvot prieku mūža garumā. Mīlestība ir jākopj. Latvijā. Kaut kur nekurienē, vienotībā ar baznīcu. Svin Tere Marianas 800, dodoties svētceļojumos. Kustības par sanktitāti priekšniece Latvijā. Konsekrētās personas rīko nometni jauniešiem. Karitas grupas locekli gada brīvprātīgās Masalacas novadā. Pāvests runā. Izsludināt Dieva žēlsirdībai veltītu jubilejas gadu. Dievs var izmainīt mūsu dzīvi. Baznīca pasaulē. Gājiens par dzīvību Briselē. Žanvaņē saņēmis Tantona balvu. Asija Bibi, 5 bērnu māte, kļūsi par Parīzes gada pilsoni. Bērniem gadījums ar kaķēnu. Intervija ar Dieva mīlestības pieskārienu sirdī ar priesteri Vjačeslavu Bogdanovu. Fotoreportāža. Rīgas garīgā semināra semināristu ieģērbšana. Skaistā atbildība. Lasītājs jautā. Obligāti svinamās dienas lielajā nedēļā. Mūsu zemes sāls. Mans pienākums ir būt tur, kur cilvēki mirst. Pārdomām. Mūsu laika krustaceļš. Sludinājumi. No 16. līdz 23. augustam Sarkaņos ignāciskās klusuma rekolekcijas. Ekumeniskais krustaceļš 2015. gadā 3. aprīlī. Klusās nedēļas un lieldienas dievkalpojumi Rīgas Svētā Jēkaba katedrālē, Jelgavas katedrālē un Ogres katoļu draudzēs. Svētās ģimenes mājas telpu iesvētīšana 7. aprīlī. Svētīgi atlikušo gavēni gaidām visu līdz nākamajam numuram.